ļoti bīstami, ja mēs atnākam uz vakarēdienu, un ja man ir tā kā pārmetumi, un es tā kā domāju tagad, ja Andris saka apsēžaties, ja kāds tā kā nav gatavs, tā kā, nav, tev tā kā ticības nav, un vēl kaut kāda iekšēja nekārtība, un tu tā kā nē, ko cilvēki citi padomās, es tomēr pieņemšu vakarēdienu. Un tu nedomā, tu esi vispār tālu no tā visa, bet tu atnāc tā kā vienkārši rituāla pēc. Tad zini to, ka tavas sirds paliks cieta un ļoti bīstami, lai viņa nepaliek līdz tam, ka viņa būs kā akmens. Un tad notiek tas, ka parādās kaut kāda tāda plaisa tavā laivā, un lēnītem tu redzēsi, ka tā laiva piepildīsies ar vēl kaut kādiem grēkiem. Un zini, kā ir kalpošanā? Kāpēc tā kā no ticības, kas šo cīnīties un kas atmet ticību un sirdsapziņu? Zini, kas notiek? Piemēram, ja tu ej liecināt, un tu stāsti kaut kādas lietas, bet īstenībā tā līdz galam nav bijis. Zini, arī tādi meistari ir bijuši. Arī pat video ir ierakstīti, pēc tam izrādās, ka tas cilvēks vienkārši stāstīja pasakas. Vienkārši, kas viņu pazīst, viņš ir izdomājis. Ir tāds necik liecības, es zinu vismaz 2 tāds internetā, viņš ļoti slavens, bet tur īstenībā tas ir fakes. Un tu saproti, ka tāds cilvēks, viņš tā kā sludina, viņš tā kā runā, pēc tam zini, kas notiek. Viņš, kad sēž un kāds nāk ārā liecināt, viņš runā no sirds. Viņš runā ar tādu Dievu, viņš lūdza Dievs, es gribu pateikt visu, ko tu manā dzīvē esi darījis. Un viņš, kad stāsta šis cilvēks, tas, kas viņu klausās ar tādu jau sirdsapziņu sabojātu, viņš domā, arī viņš melo tā, kā es meloju. Arī viņš kaut ko piepušķo. Un tur rodās tas, kad cilvēks iet uz leju ticībā. Ja cilvēks ir viltnieks, viņam visi liekas, ka visi ir viltnieki. Ja viņš ir melis, tad visi melo. Un tas rodās ar tevi no iekšienes, tā kā tu sāc pūt no iekšienes. Un tad arī notiek tas, ka ne Dievs, ne Sātans pat, bet tavs miesas prāts, tu pats no iekšējienes tādā veidā sabojājies. Kaut gan Dievs sauca tevi un teica, labo savus ceļus. Dārgie, tas ir ļoti, ļoti svarīgi, tīpaši šajā pēdējā laikā, kad mēs dzirdam daudz lietas negatīvas bieži vien kristietībā, un cilvēki tā kā attiet no dievbības. Viņi runā par žēlastību, un tā žēlastība paliek kā ļaunuma apseks. Tu vari dzīvot grēkā, tāpēc, ka tā ir miesa. Miesa un asins debesu valstību neiemantos. Galvenais mīli Dievu, un viss ir kārtībā. Un tādā veidā tā kā grēks ieiet, un tā kā viņš pat legalizējās, un ļoti liela tā kā tolerance notiek, un no tā arī nav Dieva klātbūtnes. Mēs varam kaut ko sev pieļaut un teikt, tādi laiki, grūti laiki ir atnākuši. Kā bez tā, lai kaut ko nepačieptu? Valdība no manis zoga, es valdību apzogu. Un tā kā mēs mākam izkruķīties, un tāpēc 50. psalms 50. 16. līdz 21. pantam ir teikts, bet bezdievim tas kungs saka, ko tu daudzini manus likumus un ņem manu derību savā mutē, ja tu ienīsti pamācību un laid manus vārdus pār galvu. Tātad, kāpēc tavā dzīvē tāda sirdsapziņa palikusi tāda cieta, tu tā kā viss sāk degt tevī? Tāpēc, ka tu Bībeli vairs neuztver kā patiesības vārdus. Pāvils bieži teica, galatieši viņš teica, kristiešiem viņš saka, tas, ko es jums tagad runāju, tie nav meli. Dievs ir mans liecinieks. Zini, bieži vien tā kā kristiešiem likās, ko viņš tur lēja, diez vai, ka tur tā vispār arī būtu. Viņam vajadzēja kristiešiem teikt, dargie, es stāvu jūsu priekšā, tie nav meli, tas viss ir patiesi.